Vēlos pastāstīt par šautuvi, par drošību, īpaši par drošības tehnikas prasībām un dažām niansēm, kas jāievēro šautuvē. Kāpēc stāstu par šautuvi? Tāpēc, ka tā ir vieta, kur mēs satiekamies lielākā bariņā cilvēku ieročiem. Un tādēļ prasība pret to, kā mēs apējamies ar šiem ieročiem, kā mēs savstarpēji izturamies, ir ļoti, ļoti būtiski, lai viens otru neapdraudātu, lai šautuvi būtu forši patīkams piedzīvojums ar rezultātu. Un ir nācies dzirdēt vairāk kārt viedokli par to, ka šautuvē pirmām kārtām iemāca precīzu šaušanu. Nu jā, tas tā ir, protams, tā ir viena no sastāvdaļām, taču viena no būtiskajām lietām, ko mēs katrs mazliet ilgāk padzīvojot šautuvē, trenējoties un vienkārši mācoties kaut kādus elementus iemācamies, ir šī drošības lietas. Un gribētu teikt, ka bez visiem ļoti ierastajiem standarta drošības prasībām, lai tās vispār varētu notikt, lai mēs spētu ievērot to, ka ierocis ir jālādē pareizā laikā, jāpavērš pareizā virzienā, vispirms tas viss sākās no mūsu galvas, no mūsu domāšanas un no tā, kā mēs paši par to izturamies. Un tātad, lai galva darbotos un lai mēs pievērstu uzmanību visām tām lietām, kas ir nepieciešams attiecībā uz drošību, ne tikai uz pašu šaušanu un rezultātu, ir jātrenējās apzināties to situāciju, kas mums apkārt notiek. Un es te gribētu teikt, ka šautuvi ir ļoti lieliska vieta, iespēja šo visu arī tad piedzīvot. Ko tas nozīmē? Ka es atbraucu gan šaut, gan trāpīt, panākt rezultātu, piedalīties sacensībās, vienlaicīgi nekad nepiemirstot par šīm te, minimālajām drošības prasībām. Un tās viss sakarā, bez jau ierastajām standarta lietām vēlētos arī nodemonstrēt un parādīt, kādas ir ļoti izplatītas, itin kā sīkas kļūdas darbībās ar ierodas, darbībās ar munīciju, kas tiek pielaistas. Bieži vien tam neviens īsti nepievērš nekādu uzmanību, bet ir atsevišķi gadījumi, kad tas pārvēršās jau par tādām ļoti bīstamām situācijām, līdz pat šāvieniem tu kādam. Tādēļ, jā, mēģināšu ar savu ieroci un munīciju to nodemonstrēt. Sākam ar pirmo galveno principu ir par, ja mans ierocis ir atlaužam divstobru bisa, tad šautuvē pārvietojoties ar šādu ieroci, pirmā elementārā prasība ir ierocis vienmēr atlausts, un tas paliek atlausts līdz pat pēdējiem brīdiem, kad es jau patiešām taisos šaut, kad esmu gatavs saukt mērķi, tad tas būtu pirmais brīdis, kad es to drīkstētu aiztaisīt. Un tad arī pirmā ļoti izplatītā kļūda, cilvēki vēl nemaz nav kādā noteiktā šaušanas vietā, bet vēl turpina pārvietoties, un vienā brīdī ierocis jau ir ciet. Un tā šādā veidā tiek nēsāts riņķi. Nu, mēs zinām, ka ir arī pusautomātiski ieroči, kur nekāda atlaušana nav iespējama. Tur, protams, šis ierocis tāds būs, tad vismaz pusautomāts vēršam stobru vai nu pret zemi, ne pret savām kājām vai gaisā. Taču atlaustam ierocim joprojām vienmēr un visur jābūt ir atlaustam. Tāpat tās arī vēršu jūsu uzmanību, ka pusautomātiskiem ieročiem aizslēgam, pārvietojoties pa šautu, aizslēgam vienmēr ir jābūt atvērtam, arī ierodas noliekot stendā, tas nedrīkst tikt aiztaisīts ciet. Tas notiks atkal tikai vienīgi ielādējot munīciju šaušanas vietā un jau gatavojoties šāvienam. Gadās redzēt vēl vienu otru kļūdu un tādu vienu no ļoti jau rupjām un nepieļaujumām šautuvē ir ierodas savienots ar munīciju, aizvērts ciet nevietā un tiek ieslēgts drošinātājs. Nu, itin kā tādējādi nodrošinot ierodas pret iespēju izšaut. Taču vēlos atgādināt, ka šautuvē šāda kombinācija pielādāts un aiztaisīts ierodas vai, teiksim, aizvērt aizslēgu un uzvilkt drošinātā, tā nav nekāda drošība un tas netiek par tādu vispār uzskatīts. Tātad vēlreiz ierodas vaļā, munīcija ārā un tikai tad ir iespēja pamest savu šaušanas vietu un darīt kaut ko citu. Vēl viena ļoti izplatīta problēma. Šāvai iesācai parasti vidū ir munīcija, kas ir ierocī. Ierocis itin kā ir atlausts, šķietam pietiekam drošs un mēģinājums pamest savu šaušanas vietu un pārvietoties ar šādu
puspielādētu, sauksim, no tādu ieroci. Kāpēc? Kāpēc to tad īsti nedrīkst tā darīt? Tāpēc, ka situācijas gadās dažne dažādas, pēkšņi šaušana var tikt pārtraukt tiesnešu kaut kādas darbības vai varbūt tehnisku problēmu dēļ dažādi iemesli. Un pārvietojoties ar šo te faktiski pielādēto ieroci, ir iespēja pahlupt. Ieroci mēsisties ciet, atskanēs šāviens pilnīgi negaidītā brīdī. Tās visas ir pilnīgi reālas situācijas, kā tas mēdz notikt arī dzīvē. Tāpēc pirms pamest šaušanas vietu, absolūti skaidri apzināties to, ka ierocis ir atvērts, munīcija ir izvilkt ārā, sliktākajā gadījumā turēt kaut rokā, tā nav problēma, lieciet kabatā, bet neatstājam ierocī. Piebildīšu, ka ir disciplīnas, kur ir atļauts mainīt šīs šaušanas vietas ar vienu vai divām patronām ieliktām stobrā, taču es teiktu, ka ja nav vēl tādas pavisam drošas un stabilas iemaņas šo te izlādēšanu un pielādēšanu izlādēšanu kontrolēt, labāk vienkārši vienu lieku reizi izlādēt, labāk tur aizmirst ielādēt, neatskanēs šāviens, nebūs trāpījums, bet vismaz tas būs noticis pavisam droši. Ja kurā šautuvē, vai tā būtu ložu, vai skrošu šautuvē, vai šķīvi, vai skrienošie mērķi, vai gluži vienkārši stāvošu mērķi, absolūti visās šautuvēs obligāta prasība ir dzirdes aizsardzība. Un bieži šis, protams, ir jautājums par personīgo drošību, taču bieži tam kaut kā tiek tā pagrūst smalā ar tekstu, ka nē, man patīk klausīties šāvienus vai man jau nevajag, netraucē. Jāatcerās, ka šautuvē šāvienu daudzums ir tā problēma, kas ļoti izteikti bojā dzirdes nervu, kas ir neatgrieziniski bojājumi un to vairs nav iespējams atgūt tādēļ. Dzirdes aizsardzība ir obligāta, nav svarīga vai runa par austiņām vai vienreiz lietojumiem puļķiem vai jebkāda tā sistēma, kas palīdzēs noslāpēt šo triecienu troksni, ir absolūti obligāti. Nu, un tad otra papildus lieta, kas arī jāpiebilst ne visās disciplīnās šaušanas un ne visās situācijās ir obligāta prasība, taču es gluži vienkārši varētu ieteikt, īpaši šķīvu šaušanā, tomēr lietot arī jebkādas aizsargbrilles, kas pasargās jūsu acis no šķīvu šķambām, no ieroču kaut kādiem defektiem, kļūmēm šāvienu brīdī. Tādēļ brīlis ir lielisks papildinājums personīgai drošībai. Tad, atrodoties šaušanas vietā, arī ir, mums šķiet, ka tajā viss ir droši, ir šis tā ierobežojušais rāmis, taču arī šeit kļūdas tiek pieļautas. Un viena no ļoti izplatītajām ir, šobrīd ierocis nav pielādēts, taču pielādēt ieroci, aiztaisot ciet sev pret kājām. Ja jāatcerās daudziem rāmiem, šeit apakšā vēl ir šķērs bomis, aiz kuras tobru var aizķerties, cilvēki mēdz paklupt un gluži vienkārši ierocis slīdēt no rokām, netīšanu nospiežot mēlīt atskan šāviens, kas ir jau ļoti, ļoti bīstami. Tādēļ ir ļoti vienkārši elementārs princips. Pirms taisīt ierocis ciet, tad, kad tas jau ir pielādāts, laidi novietojam aptuveni horizontālā veidā, šaušanas virzienā, vienkārši piepaceļot stobrus ar pastobru augšā un tādējādi saglabājot pielādētu ieroču šaušanas virzienā jauno pašu sākumu. Iedomāsimies, ka šis ir pusautomātiskais ierocis, kurš it kā jau ir vērsts caur rāmi šaušanas virzienā, te arī ir viena iespējama paliela kļūda. Pielādāts ierocis, cilvēks tūlīt gatavojās šāvienam, taču nezinu kāda iemesla dēļ, stobri ir pavērsti uz leju nedaudz uz sāniem, un tās ir draudīgās situācijas brīžos, kad šaušanas stenda atrodas ļoti tuvu viens otram. Pats personīgi esmu piedzīvojis situāciju, kad blakus esošais šāvējs, nezinu kāpēc pilnīgā nelēkā izdomā salasīt patronu čaulītes, kas mētājās viņam priekšā, izbauš galvu ārpus savu stenda, un šis te pusautomātiskais ierocis, pielādētais un galīgi nenodrošinātais ir jau pavērsts principā tā otru šāvēja galvas virzienā. Un tad vēl viena ļoti izplatīta kļūda starp pat nedaudz jau pieredzējušākiem šāvējiem, medniekiem, cilvēkiem, kas vienkārši atrodās šautuvē, ir iztālosimies, ka es tikko esmu izdarījis vienu šāvienu, veiksmīgi vai neveiksmīgi nav būtiski, taču ir otrs stobrs, ir otra patrona, kas joprojām ir stobrā, un cilvēks tā vietā, lai gluži vienkārši attaisīt ieroci, tātad padarot to, ja iespējami drošu, pirms ieroču atvēršanas to izvelk no stenda, pagriež blakus stāvošā šāvē virzienā, un tad to taisa šādu vaļā, vai visbiežāk tas vispār notiek šādi. Un tad šī pati kļūda pretējā virzienā, kad tas tiek
izdarīts nevis pēc šāviena, bet pirms šāviena. Šāvējs ir jālādē ierocī munīciju. Un to atkal nevis aizvar šaušanas virzienā, bet blaku nezinu kādēļ blaku stāvošo šāvēju virzienā, un tad pārvieto ierodas tikai šaušanas virzienā. Šī ir absolūti nepieļaujama situācija, kurā cilvēks gluži vienkārši neseko līdz tam, ko dara viņa stobra gali un ierocas kopumā. Tad varbūt pamēģināšu vienkārši atbildēt, kāpēc tad visu šīs mazliet ņitin kā dīvainās prasības un darbības. Jo, nu, principā, ja ierocī patronu nav, tas nav pielādēts, aiztaisot ciet, nu, varētu taču domāt, ka nekas tur nav nekādas drošības problēmas. Tad jāatcerās, ka šī prasība par atlaustu ieroci vai atvērtu aizslēgu pusautomātam un ideālā variantā arī ar attiecīgu karodziņu ieliktu patronu telpā. Šī prasība eksistē gluži vienkārši tādēļ, ka, kā jau es teicu, mums apkārt ir vairāk cilvēki nekā tikai mēs paši. Un, lai arī šie cilvēki justos droši un vienmēr vizuāli spētu kontrolēt, ka apkārt esošie ieroči ir droši, tāpēc ir šis te vizuāli uzreiz skaidru un gaišu redzamais atlaustais ierocis, kurš jau pats par sevi ir diezgan drošs, lai pusautomāts ar atvērtu aizslēgu. Un, protams, stobru vērstu ne cilvēku vai kādu priekšmetu virzienā. Šīs te nianses un detaļas par ieroču lādēšanu, par ieroču atlaušanu un dažām citām drošām darbībām ir attiecinājums ne jau tikai un vienīgi uz šautu. Tās tāpat var tikt pielietotas medībās, vajadzības gadījumā, īpaši dzinēja medībās un situācijās, kur apkārt ir citi cilvēki. Viena lieka drošības, teiksim, darbība vai papildus drošība nāks tikai tam visam par labu, tādēļ, ka, nu, kā jau es teicu, ja arī kāda iemesla dēļ ierocis netīšām netiks pielādāts vai netiks saulēcīgi pielādāts vai tur kādam nebūs aiztaisīts aizslēgs, jā, nebūs šāviens, varbūt nebūs medījums, bet nenotiks vienu kādu citu reizi nevajadzīgi nepatīkami notikumi. Un šis gan varbūt nav tīrā veidā tāda drošības prasība, taču ir tāds labs ieradums, ko daudz kur ir ārzemēs, tas tiek prasīts no šāvējiem šautuvē, ir tāda vienkārša darbība kā ieroču ievietošana čehulā un izdarīt to pareizi ar lieku reizi neaiztaisītu ieroci, tādējādi demonstrējot, ka tas ir drošs. Un tas izskatās šādi, šis ir mīkstais čehuls manam ierocim, es līdz pusai esmu atvērs rāvēs ledzēju. Mēs ņemam atlaust ieroci, neaiztaisot to ciet, stobrus ievietojam čehulā līdz galam. Tagad, kad tas ir tur, tad gluži vienkārši ieroci aiztaisam ciet jau pašā čehulā. Un tā. Un tieši tāpatās pretējā virzienā, tad, kad ir nepieciešams no čehula izņemt, čehuls līdz pusai vaļā, rokas ataust mēlīt, atlaužam ieroci un izvelkam tvārā. Atkārtoju, šī nav obligāta drošības prasība, bet nu gluži vienkārši tāds labs žests drošības virzienā. Varbūt noslēgumā vēlos vēl piebilst dažas lietas, runājot par nu, šo te šautuvas apmeklēšanu un drošības jautājumu izpratni kombināciju. Jāsaprot, ka nav jau runa tikai par šiem absolūti primitīvajām drošības prasībām. Drošība sākās un, nu, varētu teikt, arī beidzās tajā mūsu galvā, mūsu domāšanā, mūsu situācijas uzturē. Un lai tā vispār veidotos un lai tas, lai vajadzīgais rezultāts drošībā tiktu sasniegts. Tas šautuvē ir panākams tajā skaitā caur šaušanas treniņiem, jo šaušanas treniņu gaitā mēs iegūstam tādas lietas kā iemaņas, automātiskas darbības ar ieročiem un šīs iemaņas, ko mēs varam pārvērst par automātiski izpildītām lietām, arī ir viena daļa, sastāvdaļa no drošības, jo, ja mēs esam panākuši pietiekami labu līmeni, tad paliek arī laiks un vieta, nu, pievērst uzmanību gal galā apkārt notiekošiem mērķim un drošības situācijai.